Es zināju, ka Latvijā čaļi brauc traki, bet nu, ka tik traki nevarēja iedomāties. Tā, sviesta beciņas, kaut kādas alnenītes, indīgas vai neindīgas, es nezinu, jo principā šodien, kā lai jums saka, vairāk vai mazāk es nesēņoju. Es atbraucu paskatīties, kā īstie džeki nesēņo. Tātad, ejam pa mežu un te skatamies, lūdzu, viss notiekās. Džeki uztaisa troksni. Kādu troksni, to mēs tūlīt manīsim. Brauk līdzi. Motocikls Street Fighter, asfalts, ātrums, stopijs, ratinens un viss pārējais šodien tiks prezentēts no puišiem, kas ar šito nodarbojās jau labu laiku.
Ērmanīts. Jancis. Arča. Kārais. Arčīs. Spriežot pēc tā, kā tu mocīt, izskatās, ka tev brīvdienās nav ko darīt īsti. Ja, kā to vien daram īstenībā. Kā brīvs laiks tā nesamies uz šejienu, gāžam ratā, kā vien mākam. Vairāk dara priekš vecinēm vai priekš sevis? Priekš vecinēm, protams. Pareizi, ļoti normāli atbildi. Garais, tev bija stopījis. Uz moču, jā, viss ir pateikts. Moška tāpēc, ka ķīveri nebija uzlīts? Nē, diez vai, vienkārši kameras efekts. Kamēr, zin kā, skatītāji nav, tikmēr viss kārtībā. Visu sezonu nobrauc bez nevienām acīm. Izskatās, ka tev sēdeklis ir nomīņāts kārtīgi. Ko darīt? Kam teikt viegli? Vienkārši nevar pabraukt, obligāti ratā jābrauc, ja? Vienkārši braukt apnīkās kaut kā. Labi, Jančuk, pastāst lūdzu par savu motociklu. Kā tu nonāci līdz šitādam rezultātam? Kādu 3 reiz itīgi nošķīlienu tādu pa lielo, un tad arī uztop Street Fighters parasti. No sākuma brauc ar standarta baiku? Es ar baiku nobraucu apmēram 3 dienas, kad atzinu no Vācijas. Nošķīlos 3. dienā tā pa lielo, ritīgi pa lielo. Ok, lielākais ātrums, kādā esi pārāvies? 160. Grēzni vecīt. Tad es ticu, kāpēc ir, teiksim, Street Fighters tev. Tas ir dažreiz sāpīgi sanāk tā. Kad šitas notikās? Parādu vēlreiz. Šis notikās pagājušas svētdien. Pastāst par vaļējiem lūzumiem. Tu noteikti esi pieredzējis kaut ko tādu. Ir man gadījušies, pāris vaļējie lūzumi, kā mēs te redzam, te ir kauliņš bijis ārā, 2 reizītes, te visi tā smuki griezts pušu, te ir skalots, drenāžas likts, ir jau ko pačakarē. Bet tas neatur, vienkārši močī tikai. Tas vēl vairāk asumu uzdzen tieši, kā tu guli un visu laiku plāno jaunus trikus. Ok, reāli, kad sāki trenēties, pastāsti tagad? Tieši Street Fighter es braucu 2 gadus. Bet trikus tādus, kā mēs tagad izpildam, 1,5 mēnesi apmēram. Hopā! Džeki, te tā nopietni piesaka startu topošiem Street Fighteristiem un esošajiem. Apmēram jau taisnība ir. Apmēram tā ir. Braukts ir no bērnu kājas, bet tā tīrot kaut kādi pigori un triki, tad sākās šovasar tikai. Tad reāli, teiksim, stāvēt uz bāks, tas ir šovasar jauns triks un pilnīgi nesen. 2 nedēļu vecs apmēram. Kādreiz nācies nolikt ar no tās bāks, palaist mocīt? Pagaidām, jā. Tātad jamītei viss tiek spiests ārā maksimāli skatot. Jamīti, tiek griezt līdz galam sarkanājā iekšā un vēl maz drusiņi. Izskatās, ka Ērmans mūcis no kaut kāda Kalašņikova. Menti.